Re, viss ēters ir te! Augstceltņu kompleksa Zunda Towers otrā stāva telpu, kas gaida pēdējos izbūves darbus, šobrīd ir apdzīvojusi māksla. 2000 kvadrātmetru starp betona sienām un komunikāciju līnijām ir izvietotas gleznas, instalācijas un skulptūras. Turpmākās 5 dienas te darbosies lielākais profesionālais mākslas tirgus Latvijā – Art Riga Fair 2022. Cilvēkam gribas kaut kādu atzinību, un nauda tā ir atzinība. Papildu stimulu darīt kaut ko tālāk. Ja mākslinieks nu, ir personāla izstādes un ir nu, tāda morāla atzinība, bet gribas atzinību arī tāda, ka man pērk. Šogad Rīgas mākslas tirgū piedalās 50 mākslinieki, pārsvarā no Latvijas un ar pēdējo gadu darbiem. Starp viņiem arī šo uz metāla plāksnēm radīto gleznu autore Baiba Ābelīte. Mani pēdējie 3 gada laikā darbi tapuši. Viņi visi ir radīti priekš izstādēm. Personāla izstādēm, liela formāta darbi un tādā, ka teiksim, tirgus formātā viņi šobrīd ir pirmo reizi tieši šeit. Starp vairāk nekā 200 izstādē tirgu eksponētajiem darbiem ir arī Sabīnas Līves gleznu kolekcija ar nosaukumu Mēnesis akmens. Šādos tirgos mākslinieci ir piedalījusies vairāk kārt, tiesa gan ārpus Latvijas. Mana pieredze ir tieši Ziemeļamerikā, Toronto Art Expo, dažādas izstādes 15 gadu garumā un New York Art Expo. Un, nu jā, un cilvēki nāk un katru gadu no jauna. Un, nu, tā kā tāda ģimene jau un arī ar kolēģiem ir ļoti nu, tādas foršas attiecības. Un mēs visi tā, nu, tāda grupa jau izveidojās ar tiem, kas mēs piedalāmies mākslas mesēs. Autora atpazīstamība un pieredze ir viens no faktoriem, kas veido arī izstādīto mākslas darbu cenas. Šajā gada tirgu tās svārstās no 50 eiro līdz 20 tūkstošiem. Cena veidojas no tā, kāda perioda, kādi darbi pa kādu cenu ir pārdota, pārdošanas vēsture. Ja? Un ja tam māksliniekam jau bija precedenti, kā tie darbi bija pārdoti par to cenu, tad tik viņš šobrīd arī maksā. Mākslas izstāde tirgus Art Riga Fair 2022 Zundas torņos būs apmeklējama līdz 25. septembrim. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.